Re, viss ēters ir te! Pirms 29 gadiem pieņemtā deklarācija par Latvijas neatkarības atjaunošanu pasludināja 1940. Gada 17. Jūnija PSRS militāro agresiju par starptautisku noziegumu, kā arī atjaunoja 1922. Gada satversmes darbību un valsts suverenitāti. Un tieši tāpēc šī diena Latvijas vēsturē ir rakstīta zelta burtiem. Turpin Judita Čunka. Daudzi tā laika deputāti vēlāk atzīs. Tas bija brīdis, ko nedrīkstēja palaist garām, jo vēlāk vairs nebūtu bijis iespējams pasludināt neatkarību. Tobrīd bija izveidojušies labvēlīgi apstākļi. Līdz ar Tautas fronts uzvaru augstākās padomes vēlēšanās bija mainījies politisko spēku samērs par labu valsts neatkarības idejai. Tautas fronts frakcijai jau bija sagatavots deklarācijas projekts, un augstākās padomes 4. Māja sēdē Ivars Godmanis 131 deputātu vārdā kā pirmo ierosināja izskatīt jautājumu par neatkarības atjaunošanu. Taču opozīcija, Interfronts un līdztiesības pārstāvji, kompartijas funkcionāri un padomju armijas virsnieki, kas uzskatīja, ka Latvijai jāturpina eksistēt padomju savienības sastāvā, sāka vilcināt laiku. Komunistiskie spēki rāvās pie mikrofoniem, kritizējot Tautas fronts ieceri. Visa diena pagāja viedokļu krustugunīs, un balsošana sākās tikai ap 7:00 vakarā. Līdz pat pēdējiem nebija skaidrs, vai deklarācija pieņems. Tautas frontē pietrūka divas balsis. Lai dokuments iegūtu juridisku spēku, vajadzēja vismaz 134 balsis. Tautfrontiešiem bija 132. Atlika cerēt uz neatkarīgo deputātu atbalstu. Ārā zem parlamenta logiem tūkstošiem cilvēku, elpu aizturējuši un pieplakuši pie radio aparātiem, klausījās, gaidīja un skaitīja līdzi balsis. Kad vienu no Latvijas vēsturē svarīgākajiem dokumentiem pieņēma ar 138 balsīm, gan zālē, gan ārā gaiss burtiski eksplodēja no gavilēm un aplausiem. Judita Čunka, Latvijas televīzija.